ziema un sniegs. Un vispār atkal lāpstas. Čau, Anti! Nu, čau, es jau tūt būs beidzis. Čau, čau ziema, tā to ar lāpstu. Kaut kas ir jādara, zin kā. Ja roka ir kāda. Pie šitāda pleķes vieta ir kaut ko bišķi laikam lielāk paņemt. Sports ir ļoti laba lieta ziemas laikā vienkārši izcilties un neslēpo paņem lāpstu un iztīri savu pagalmi sevišķi, ja viņš ir liels. Bet es ticu, ka vienā brīdī tu labāk tomēr slēpot, nekā tīrīt to sniegu. Nu, tad mēs varam paņemt savu uzticamo raideri. Un nolikt lāpstu. Ir kāds agregāts, ko varam uzlikt virsū uz raidera, kā šo te rotējošo birsti. Ja ir rudens un daudz to lapu ir sapūst uz celiņiem, vienkārši slots. Vai ir varbūt tā paša lapūtē vietā izmantot šādu, kad ir atnāk uz ziemu. Un kad vēl sniegs nav, varbūt ļoti daudz sasnīts. Ja, tad, ja būs jau ļoti daudz sniegu un bieži šī ta sega, tad noteikti būs jāizmanto lāpsta. Un šī birstīte ir tieši tādiem laika apstākļiem kā tagad, vai ne? Jā, tieši tā. Šeit gan jau ir piesals. Tomēr, nu, tā uzsniga slapš un piesala klāt, tā ka to mēs, protams, ka nenoberzīsim pat arī ar šo slotu nost. Bet, ja ir iespēja to pietiekami regulāri izdarīt, tad tas ir izcils variants, kā tomēr turēt to asfalta segumu šai gadījumā praktiski visu laiku tīru. Ziem vispār tāds interesants brīdis, kad akumulātori parasti sasalst, mašīnas reizēm paliek un jālādē. Kā ir ar šo te? Varēs piešķilt vai nevarēs tādā augstumā? Nu jā, atzīst, ka līdzīgi jau jārīkojas kā ar mašīnu, protams, ņemot vairāk to, ka viņam ir akumulators, tad ziemas laikā nebūtu vēlams turēt viņu tā kā ārā, būtu visu laiku sasalst. Bet ar iedarbināšanu nē, nekādu vainu nav benzīna motors un ja visi apstākļi veiksmīgi darbinam un braucam. Plus vēl šis ir ar visu četru riteņu piedziņu, kas nozīmē to, ka ziemas laikā mums viņam nav jāliek ķēdes. Ar man kā ir ar noņemšanu un pielikšanu. Tas jā. Garš process vai tā? Pats arī var izdarīt. Jā, ļoti vienkārši to var izdarīt, ja tu esi nonācis situācijā, ka tev jānomaina šī birsts uz lāpstu vai otrādāk, ja to var mierīgi izdarīt. Tā viss, ja? Un tas arī bija viss. Un atpakaļ tas stāsts ir nu, diezgan līdzīgs. Tas pats, ja. Tas arī ir viss. Ko vēl ar to slotu var darīt? Nu, viņu var regulēt. Šo te loķu pabīdām mazliet uz augšu un pagriežam. Šitā? Un nofiksējam pa labi. Aha. Jā, tikpat labi pagriežam arī un nofiksējam šeit. Noteikti būtu jāievēro slotas augstums attiecībā pret virsmu. Šeit aizmugurē viņam ir balsta ritentiņi. Slotai būtu praktiski nu, ar nelielu pretestību jāķerās klāt pie virsmas. Ko dar, ka nodilst? Nodilst viss taču kādreiz dzīvē. Jā, taisnība. Viņa sastāv no tādām sekcijām. Kad viņa pienāca tas brīdis, ka tu vairs neko nevari īsti saregulēt, nekas cits tev neatliks. Praktiski doties uz kādu no Husqvarna servisiem un lūk, lai tev nomaina visu šo sekciju uz jaunām birstēm un var strādāt kā no jauna. Priekš, kam šitais ir vajadzīgs? Tā birsta tomēr diezgan ātri griežās. Ledus gabali, tur var būt akmeņi un tādi priekšmeti, kuras var diezgan labi un tālu aizmest. Un šis ir paredzēts tam, lai aizsargātu no tā, lai viņi nelidot tik tālu. Šis te pats aizsargs ir pārliekams divos stāvokļos, šis ir tālākais uz priekšu. Mēs varam pārlikt vienu stāvu uz iekšu. Ja, ka tas širms iet praktiski līdz ar zemi. Ja viņi ieramais ir jaungada nakts, tev neguļās ritīgi, nu nemaz, nu domā, varētu kaut ko izdarīt, piemēram, sniega notierīt. Ko darīt tumsā? Darbin iekšā un slēdz iekšā gaismas. Ā, ir. Jā, reku tagad mums ir tuvās, un tad mums reku ir tālās. Wow. Ļoti laba lieta, kā tu redzēji, ļoti elegants raiders grozās. Šim konkrēti ir stūras pastiprinātājs. Armand, mēs atkal sacentīsimies, ja? Mēs varam mēģināt. Jā. It kā, ja? It kā sacentīsimies, pastīsimies, ko mēs varam izdarīt uz šādu vai vēl kādu celiņu. Kā izskatījās? Perfekti. Diezgan labi, nu te ir piebraukts. Es domāju, ka tie pārējie džeki ir labs, tā no skaudību noskatījās. Nu, ai, mums vajadz visu dienu šitas te aiziet. Jā, tā būs, jā. Pamēģināsim. Baigi ātras, jā, nu, jā, labs ir, ar prieku. Kura poste gribi? Vienalga, es nezinu, tā kā pagalmā džeki sāk iedo izlaist. Vai, jā. Sniegs tīrās, producents priecīgs. Un
nuanses stāsti, kādas sajūtas? Nu, var braukāties un braukāties, man liekas. Var pat apvienot varbūt ar blītkošanu. Atstāju pie viena aliņģīša, zin kā, tur makšķerīt un pa pārējo notīri visu ezeru. Arī hokeja laukumu tīrīšu. Mierīgi, jā. Pamēģināsim kādu no celiņiem, kas ir tikai gājēji, ir paredzēts. Pastīsimies, kā izskatās tur, kad nav sniegs varbūt tik ļoti pieblietāts. Skaisti. Labs sniegs, kas notīrīts. Taisnība, jā. Kā redz, neko nenoslēpsi, arī šeit uz celiņa apakšā viss ir bijis sasals. Jā. Protams, ka nu, apstākļi tādi, kādi viņi ir, un kad ir iespēja tīrīt, tad arī tīram. Protams, ideālais variants, pat ja tad ir slapš sniegs, notīrīt šo te. Jo, kā redzi, nakts uznāk un viss tas piesalst, un ja nav notīrīts, tad apakšā viss šeit mums ir tīrs ledus, kas ir nu, kaut kādā citā veidā būs jādabū nost. Bet nu, tas ātrums, vienkārši ņem un brauc. Un, jā, bet nu, tā centrālā lieta ir tā, ka raideri var izmantot pilnīgi visos 4 gada laikos. Taisnība ir, kā redzi, ziema ir atnākusi, un tas stāsts ir paties. Raideris mums ir, ja raiderim ir paredzēts šī agregāta priekšā liek, bet tādus arī liekam, vai tā būtu labs vai birst vai vēl kas cits. Nu, ja ir kādi jautājumi kādam varbūt, kuram raiderim var uzlikt kaut ko vai nevar uzlikt, tad, protams, es labāk doties uz kādu no puskvarnu veikaliem.